Baltenes novada svētkus, nu jau kā tradīcija, svinam veselas nedēļas garumā. Galvenais jāmin tas, ka svētki ne tikai interesanti, bet arī ļoti dažādi, un varam svinēt gan lieli, gan mazi, bet nedaudz, tā kā runājot par svētkiem, jāatskatās, kāpēc jūtamies tik ļoti gandarīti un esam gatavi svētkiem. Viens no lielākajiem šā gada notikumiem bija pirmskolas izglītības iestādes Vāverīte piebūs atklāšana, kad atklājām sporta zāli un vairāk jaunas grupas. Nu, mazie var sportot, labi iekārtotās un tam paredzētās telpās. Vēl viens liels notikums noteikti ir jāmin tas, kad atklājām jauniešu centru. Nu, mūsu jauniešiem ir arī savas mājas un esam lepni par viņiem. Viņi ļoti labi līdzdarbojas dažādos pasākumos. Nepārtraukt strādājam pie vēstures objektu restaurācijas un arī to uzstādīšanas. Tāpat kā šodien pilsētas svētku ietvaros atklāsim Baltās pils trūklaku. Nu, tā kā esmu skolotāja, strādāju skolā, tad man arī patīk savā ziņā sapņot un fantazēt. Un, ja tā kā mēs strādājam un mācāmies Baltajā pilī, tad radās šis sapnis par strūklaku. Tā strūklakas vieta jau bija, viņa bija nopostīta. Un tad mēs bērniem arī runājot, viņi teica, bet vai kā būtu jāatjaunot. Un tad mēs nolēmām, mēs gribam šo strūklaku. Protams, atdūrās viss pret naudu un nebija iespējams uzreiz to realizēt, bet paejot tieši 7 gadiem, varbūt tas ir zīmīgi, ar Baldonas novada domas atļauju un visžēlīgo atbalstu, jo cita mums spontāna nebija. Šodien pilsētas svētku ietvaros pie Baltās pils ir mūsu strūklaka, mūsu puisīts, tas pats puisīts, kas bija vēsturiski. Viņu atjaunoja Baldonas mākslas skolas direktors, Dālvaldes muzikants. Tagad ir jāsapņo nākošais sapnis. Vēl, protams, ir mums rezervītē gribās pie skolas gan sporta laukumu, gan sporta halli. Bet, lai viņi tā skaisti iekļaujos pils fonā, viņš varētu būt no stikla. Bet kāpēc ne? Vajag taču sapņot. Ņemot vērā to, kad strādājam pie vēstures objektu uzstādīšanas, arī kārtīgi strādājam pie teritorijas labiekārtošanas un tās sakopšanas arī pilsētā un tās apkārtnē. Runājot par svētkiem, ir vairākas arī inovācijas, kā piemēram paaudžu diena, kad vakar mēs veselu dienu veltījām tieši mūsu Baldonas senioriem. Mūsu senioriem bija iespēja tikties gan ar fizioterapeitu, gan nodot asins analīzes, gan bija modas skata, gan rokdarbnieču dažādi. Tādas izstādes, tā skaitā arī mūsu jaunieši ņēma lielu līdzdalību šajā pasākumā. Runājot par svētkiem, šīs nedēļas laikā katru dienu būs apmeklējami ļoti interesanti dažādi pasākumi. Rīt mums Medcentrs Muižā būs Ilonas Bagales koncerts, parīt piektdien mums būs Baldonas garša un jauniešiem festivāls Logi. Un galvenā diena, tātad svētku kulminācija būs 6. augustā, kad visi mīļi gaidīt 2010. Uz sporta spēlēm, kur būs gan dažādas disciplīnas lieliem un maziem. Stadionā būs mīluļu parāde, tāpat būs poniju paraugu demonstrējumi. Bet galvenais ir sataupīt savus spēkus līdz pašam vakaram, kad 2007. Būs koncerts, kurā uzstāsies grupa Baltie Lāči, un pēc koncerta būs arī balle. Balles laikā 2011. Vakarā būs arī svētku uguņošana. Esat visi mīļi gaidīt Baldonas novadā, ne tikai svētku laikā, bet arī ikdienā, jo šeit tiešām ir vērts iegriezties, jo pie mums ir ļoti skaisti. Baldonas novads!